Šis būs Derbi apskats. Tātad man ir tik daudz ko nestāstīt, jo tur nav ko stāstīt. Tas ir pilnīgākais plikais stoks. Stūp 500 es viņu nopirku Daugavpilī, kratījos no rīta. Esmu samainījis viņam tagad tikai aizmugurējās bremžu kolotkas. Gāzes trosīt, kas bija noplīsus. Tad vēl atliek dakšus attaisīt vajadzētu. Tur nomainīt saņģus un jaunu eļļu. Un zobratus ar ķēdes komplektu kopā. Varbūt kādu jaunu lielāku cilindrītu varētu ielikt. Jo šis ir pilnīgs stoks, kā jūs varat te redzēt. Un tas vajag nav ko stāstīt. Aizmugurē ir sačamīts. Varētu būt šī mīkstāku. Spiģīgs vēl nestrādā, un pēķis strādā precīzāk, tā būtu jāsaka. Tā baigi vairāk nekas. Derbi es pirku tāpēc, ka es gribēju mazliet lielāku klīrens un lai var izbraukt pa mežu bišķiņu. Un tas vēl. Es skatījos Derbi ar šitiem te spieģu diskiem, jo tas man vairāk tā kā krosinieku vai supermoto atgādina. Un tā kaut kā. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight. Cast me far away. Play these little games.